Arī mūsu slepenā viešņa jeb gardēde Žana Dubska ierodas Lapsas mājā. Kādi pirmie iespaidi par pilsētu restorānu? Pirmais iespaids man vispār likās, ka tur nevar paēst. Jo uzreiz tā konditorijas lete man sūtīja signālu, ka te ķipa bulciņas ar kafiju. Ja? Nu, kad domāta drīzāk kafejnīca, varbūt ar kādu salātu, jo tā lete uzreiz man samulsināja. Es nemaz neiedomātos, ka tur es varētu dabūt tādu antrikotu, ne, ka es tur varētu dabūt tādas kaut kādas lietas, kuras tu īstenībā ir. Tā kā, nu, es domāju, ka jā, es pagrieztos un redzētu, ka cilvēki ēda arī kaut ko karstu, zupas tur. Nu, jā, tas droši vien. Yeah, maybe you have something in English, because I can only read roast beef and Caesar. Es taču uzrunāju personālu. Angliski. Man pasniedza latviešu ēdienkarti. Jā, man nepasniedza. Man nācās paprasīt, pajautāt. Es pati līdz ar to, ka es varu lasīt latviski, ne uzreiz atjēdzu, ka man jāizliekās, ka es nemāku lasīt latviski. Ja? So I start with salad, okay. And then I will make okay. my